jau no bērnu kājas mēs gribam pārvietoties pa istabu pagalmu vienalga, kur ar kaut ko, vienalga ar ko, lai tikai nebūtu jāizmanto pašiem savus muskuļu spēks. Nu, kaut vai šāds te ļoti labs mans mazmeidzis braucam rīks, žum, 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 pīp, pīp. Kas var būt labāks par šo? Var. Varbūt, vajag mums tikai mazliet paaugties, un mums jau gribas iekšdedzi dzinēju, mums gribas lielāku jaudu, mums gribas ādas salonu, mums gribas, vai ko tik visu mums negribas. Lai pie tā visa tiktu, ir vairāki varianti. Pats labākais, protams, ir aiziet pie auto dīleri, pieklauvēt pie durīm, pateikt, es gribu tādu un tādu, tādā un tādā krāsā. Drīz vien jūs jau brauksiet lepnā jaunā automobīlī ar garantiju, par kuru rūpēsies profesionāli meisteri un jūs varēsiet baudīt dzīvi. Forši, lai tik degvielu un brauc. Nu, diemžēl ne visiem maciņa biezums ir tāds, lai to varētu atļauties. Un tad sākās lielā rebusu pasaule. Lietots automobīlis mēdz būt dažādi. Pēdējā laikā vēl jau vairāk mēs dzirdām par schēmām, mahinācijām, par daudz ko citu, par lietām, kuras ir labas, par lietām, kuras nav tik labas. Un beigās, ja tu kaut ko ne tā nopirksi vai ne no tā nopirksi, tad tu būsi tas sliktais un lieli onkuļi no augšas tev kratīs pirks un teiks, fuj, kā tu tā izdarīji, tas nav labi, dek tev ellis ugunīs. Ir daži varianti, kā izbēgt no ellis ugunīm, godīgi, likumīgi, pilnīgi legāli veidi, turklāt ne tikai izbēgt no kaut kādu kritiku un citām lietām, kas var nākt pār mūsu galvām, bet arī mazliet ietaupīt. Lai gan ietaupīt pat ne mazliet, kā nu kuru reizi sanāk un kā nu kurš automobīlis beigu galā izmaksās. Kā to izdarīt? To mēs šodien mēģināsim noskaidrot. Nu jā, noskaidrot to, kā nopirkt labu automobīli. Mēs jums to neuzspiežam, bet vienkārši pastāstam, ka tāda iespēja pastāv. Ai, bet nu ko mēs te stāvēsim un kā vienmēr gari un plaši runāsim? Dodamies, lai uzzinātu daudz jauna. Ai, dā. Daudz no jums noteikti atcerās, ka šajā telpā kopā ar Aivaru Lipiņu mēs esam sēdējuši un runājuši par automobīļiem, kurus var iegādāties izsolē kaut kur tur tālu prom. Šoreiz mēs atkal par to pašu parunāsim, tikai nepētīsim speciāli kaut kādus konkrētus automobīļus, bet parunāsim drīzāk par to, kas par šo laiku noticis, jo cik es zinu, ir viss kaut kādi jaunumi. Sveiks, Aivar! Sveiks! Zinu to, ka jūs tagad esat autobid, ne, webautobid.lv, pareizi. Webautobid.eu. .eu, tātad Eiropa mēs esam. Jā. Nosaukums saprotams, bet kāpēc? Kāpēc EU beigās? Tāpēc, kad mēs attīstamies un paplašinamies lielajā Eiropas tirgu, lai šo te izsoli varētu, izsolē varētu pārdot automašīnas ne tikai Latvijā, bet arī citās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Visā plašajā kontinentā. Jā, jo nu, Latvijā ir tikai aptuveni 1,5 miljonus iedzīvotāju, savukārt citās Eiropas valstīs ir krietni daudzāk. Jā, tā kā Vācijā ir 83 miljoni, jā, teiksim, tur Čehijā ir 10 miljoni, Polijā ir 38 miljoni, jā, tā kā Latvijas 1,5 miljonus ir tāda niecīga daļa. Viens ciemats Vācijā, vai ne? Nu, tā varētu teikt, jā. Nu, tātad mēs paplašinamies, attīstamies un tāpēc arī izveidojām to nosaukumu startautisku, tā, lai tas būtu saprotams jebkurā valstī, lai viņš būtu nu, anglisks, jā, nevis latviešu valodā, jo latviešu auto izsolē citās valstīs šādu te vārdu neviens nesaprot un tas... Es gribētu redzēt, piemēram, to čehu, kurš mēģina pateikt autoizsole.lv. Ir neiespējami. Piemēram, igauņiem, igaunis šo te vārdu nevar izrunāt. Praktiski, cik man ir bijuši, nu, ir bijuši ļoti daudz klienti no Igaunijas, tad viņi šo vārdu vispār nevar izrunāt. Viņi ilgi lauza mēli un ir problēmas ar to. Labi, kāpēc es pieminēju Čehiju? Es pat nezinu, kāpēc es pieminēju Čehiju. Varbūt tāpēc, ka tagad kontaktos ieejot webautobid.eu,
ir rakstīts kaut kas par Čehiju un Prāgu. Jā, tieši tā. Tas ir saistībā ar to, ka mēs paplašinamies, lai šajā te izsolē tirgotās mašīnas pa visu Eiropu. Tāpēc, kad Latvija ir tāda maza bijusī PSRS valsts, par kuru praktiski lielā Eiropā gandrīz neviens nezin, kas tā tāda Latvija ir un kur tāda vispār atrodas. Ja, tad, kad kādam vācietim parādi kartē, kur ir Latvija, tad viņš ierauga, jā, es redzu, ka tur tāda ir, bet dzirdējis viņš par tādu vispār nekad dzīvē nav. Un atcerēs, ka viņu vectēvs gūstā būdams bija mācījis krievu valodu. Jā, no, un tāpēc mēs esam, nu teiksim, augam, jā, un esam pieriģistrējuši firmu Čehijā, ir Čehijas uzņēmums, tur arī ir ofis, grāmatvedība, cilvēki, kas strādā. Apkalpo šo te izsoli un tādā veidā mēs paplašinamies. Šeit Latvijā ir viena filiāle un plānā ir veidot katrā Eiropas Savienības valstī pa filiālei, kurā katrā, nu, katras valsts tajā filiālē konkrētie cilvēki komunicē ar tās valsts klientiem, gan tajā valodā, kādā, nu, runā tajā valstī, un, nu, arī starptautiskajā, teiksim, tur angļu valodā, ja arī kāds krieviski runā un tā tālāk, jā. Labi, visi ir Čehijā, tur ir tā kā centrālais ofis, katrā valstī pārstāvniecība, bet vai kaut kas ir mainījies pašā auto izsoles būtībā, nu, tajā visā lietā cilvēki tāpat paši meklē automobīļus, vai kaut kas tur ir savādāk, vai nākuši klāt citas izsoles un vēl kaut kas? Jā, tad mainījusies, nu, praktiski izsoles būtība kā tāda, viņa nemainās, tur tas viss notiek tieši tāpat kā notikās, ir automašīna, kurai ir sākuma cena norādīta un klients sola līdz attiecīgie likmē, cik viņš vēlas solīt visu cenu ar visiem nodokļiem un piegādi viņš redz mājas lapā. Tajā ziņā nekas nemainās. Tātad attiecīgi arī tas, kad mēs esam, nu teiksim, starptautisks uzņēmums un atrodamies Čehijā, šeit Latvijas klientiem arī būtiski nekas nemainās. Jo šeit ir, mums ir filiāle, kur ir Latvijas uzņēmums, kurš komunicē ar klientiem Latvijas, veic automašīnu pieņemšanu, nodošanu, dokumentu pieņemšanu, nodošanu, konsultāciju klientiem, un ja arī ir kaut kāda, nezinu, tur problēmu, nu, piemēram, kaut kādas problēmu risināšana, teiksim, ja ir, nu, kaut kādai lietotai automašīnai, kāds niansīti tur, nezinu, ir atvest un mašīna ir noskrāpēta, ja, tad veic to komunikāciju tālāk ar Čehiju, lai atrisinātu konkrētās mašīnas to problēmu un tā tālāk, ja. Tas nozīmē, ka mums Latvijas auto pircējiem vienmēr ir šeit pieejams kāds cilvēks, pie kā atnākt izskatīt sirdi, sakārtot lietas. Mums nav jācenšās mācīties čehu valodu. Nē, tas nebūtu, nav nepieciešams. Jā, droši šeit var atbraukt pie mums uz Maskavas ielu 328, kur izsoles speciālists visu izstāstīs, paskaidros, kas ko kā notiek, nu, praktiski visas konsultācijas un tā tālāk. Un tātad attiecīgi tad, kad cilvēks vēlās piedalīties izsolē, viņam ir jānoslēdz līgums un tātad jāiemaksā drošības nauda 10% apmērā no tās maksimālās summas, līdz kurai plāno solīt. Ja, tas arī fakts nav mainījies, viņš tā ir, tas tikai, lai nodrošinātu drošību, kad cilvēks tik tiešām pērk, nevis viltus paceļ līgumi. Ja. Nu, tad, kad klients ir vinnējis automašīnu, tad viņam attiecīgi elektroniski no sistēmas izstādās rēķins, no Čehijas kompānijas e-pastā nosūtās. Viņš saņem šo rēķinu, viņš vai nu savā internetbankā, vai nu iet fiziski uz banku un pārskaita to naudu pa to konkrēto mašīnu, ko ir iegādājies izsolē samaksā,
Nu, un tad attiecīgi tieši tāpat kā iepriekš, tā piegāde notiek aptuveni no 2 līdz 4 nedēļām vidēji. Tas ir, kur tā mašīna atrodas? Kur tā mašīna atrodas, jā. Ja nu, tad šis klients ir Latvijā, tad viņam, teiksim, šis te Latvijas pārstāvis sakomunicē ar to klientu, nu, pajautā, uz kurieni viņam to mašīna būs jāgādā uz Latviju, jo viņš ir no Latvijas, tad uz Latviju. Un tad tas rēķins izstādās ar piegādi uz Latviju, un viņam tā mašīna arī tiek atvesta. Un tad, tā kā ir atvesta šeit, tiek paziņots un nodod mašīnu, nodod mašīnas dokumentus, rēķinu, un tad attiecīgi, ja klients, nu, tad, kad viņš grib viņu reģistrēt, vai nu viņš pats ņem evakuātoru un dzen uz CSDD, aizved viņu uz CSDD uz reģistrāciju, vai nu vienkārši šeit tepat uz filiāli mūsu pārstāvis izsauc CSDD darbinieku, kurš atbrauc uztais numuru salīdzināšanu visām automašīnām, un tad klients tikai ar dokumentiem aizbrauc uz CSDD, uz reģistrāciju ir piereģistrējis automašīnu, atbrauc atpakaļ, uzliek uz automašīnas numurus, uztais apdrošināšanu, ja, to jau klients pats ceļ. Un brauc laimīgi, aizbrauc, nu, tālāk uz tehnisko apskati un nu, viss kā vienmēr. Viss kā vienmēr, jā. Nekas nemainās, viss ir tā kā gribēju jautāt šajā gadījumā, kad tu esi nopircis automobīli izsolē, te nav tāds variants kā jebkurā placī vai kaut kur citur, ka es eju, nē, es šito ņemšu, nē, es tomēr neņemšu, ai, nē, es viņu tomēr neņemšu. Ja tu esi nosolījis, tu esi ticis pie tā auto, tad, nu, tu esi laimīgais īpašnieks un tad jau domā, ko darīt ar viņu tālāk, braukt atlikušo mūžu vai meklēt citu. Jā, tieši tā, tātad pirms nolemt šo te lēmumu un spiest pogu, uzlikt likmi, ir jāizpēta automašīnai pilnīgi viss apraksti, visas fotogrāfijas, vai tur nav kaut kur norādīts kāds defekts, kuru lielā steigā varbūt neesi pamanījis. Un pēc tam pamani, ai, nu kas tad, nu, izrādās, ka mašīnai tur, piemēram, ir uzrakstīts zemāk pie defektiem, ir dzinējs beigts, jā. Tu lielā, bet tu savu tautu nākuši šeit? Jā, lielā steigā esi uzspiedis pogu, jā, un nopircis, un tad beigās konstatē, ka jā, ir uzrakstiņš, ir dzinējs beigts, jā. Tad tas ir, visi defekti vispirms ir jāizpēta, vai viņi ir, vai viņi nav, protams, lielākai daļai automašīna to defektu nav, nu, teiksim, visā tie sīkumi tiek, visas krambiņas sabildētas, sarakstītas, nu, un arī, teiksim, tehniskie defekti, ja viņi ir tur, kāds ātruma karbas defekts vai dzinēja defekts, jā, tad tas tiek uzrakstīts, jā, jo viņu tā vizuāli neparādīs, jā, viņš ir uzrakstīts, tad tie visi uzraksti ir jālasa, kas ir rakstīts. Nu, un, protams, tad, kad nospied pogu un vinnē mašīnu, tad ir, viņi ir jāpērk un tur nav atpakaļ ceļa, jā, tāpēc arī tā drošības nav tiek ņemta, lai nodrošinātu šo procedūru, kad visi izsoles dalībniekiem ir vienādas tiesības un kad kāds netiek piekrāpts, jā, kad viltus nu, tiek likmi pacelta, jā, tad tas viss ir nopietni. Nu, lūk, tā kā tāda opcija, kā atnāk pastaigāties gadu vairākām mašīnām un teikt, ne, šito es ņemšu no visām. Nu, tāda nav to, ko izvēlējies, pie tā to arī tika. Bet es tikai varu pateikt to, ka tik, cik es esmu skatījies, tad tur, nu, pedantiski ārzemnieki ir atzīmējuši reizēm pat tādus tos defektus, ka nu, tur mums es noteikti vispār nevienam neienāk prātā, ka tas ir defekts. Jā, jā, nu, tur viņi atzīmē tur arī mazākās skrambiņas, jā, tie vācieši atzīmē, kad, nu, ir, jā, ir, bet realitātē, nu, mašīna atnāk, jā, viņu nopulēja, aizzina līdz pulēšanai, nopulēja, nomazgāja, un, nu, smuka mašīna, skaista, un tur pat nekas nav ne jākrāso, nekā, kā. Un visbeidzot, varbūt to var atklāt noslēpumu, kas ir tie, kas tos defekts aprakst?
Jo, nu, pārdevējs, protams, var uzrakstīt, ka man ir ideālā stāvoklī, viens saimnieks, viss tur ir kārtībā, vai ne? Nē, tās mašīnas visas iet cauri neatkarīgam vērtētājam. Ir kompānijas, kas Eiropā ir tādas kā Dekras, nu, tādas kompānijas, jā, kas jā. Veic neatkarīgo vērtēšanu šīm te visām automašīnām. Ja? Tad neatkarīgs vērtētājs testē to mašīnu, pārbaudē, viņš ar viņu izbrauc, nu, teiksim, līkumu, mm-hmm. ja? Viņš nu, nekāds garš gabals ar viņu nebrauc, bet tur patās uz vietas izbrauc, viss rūc kā vajag, ātrumkārbas slēdzās. Pārbauda vai nedeg kaut kādas motorlampas tur nu, kaut kādas un tā tālāk. Nu, tad vizuālo visu sabildē, katru to sīkumiņu nobildē un ieliek iekšā. Nu, tad tas viss ir tajā defektācijā un tad visas automašīnas ir ar pārbaudītas 100% ar neatkarīgu vērtētāju. Tā kā, ja arī gadījumā ir, ka, nu, beigās atnākot mašīnai, izrādās, ka ir kaut kāds slēptais defekts, tad jebkurā gadījumā šis defekts tiek risināts, tiek iesniegta sūdzība par šo te defektu, ir jāuztaisa pie dīlera diagnostika un tāmi, kas tas ir par defektu un cik viņš izmaksājās, nu, novērst šo defektu. Un attiecīgi no tā, tad izsolē kompensē naudas izteiksmē šo te kompensāciju, lai to defektu varētu saremontēt. Pat. Super. Nu ko, tātad izrādās, ka nevienam no mums nav jābrauc uz Čehiju, nevienam nav, ne, kaut gan kāpēc, ne, kāpēc neaizbraukt pastaigāt pa Kāļu tiltu, bet nu tomēr, ja mēs gribam iegādāties automobīlu izsolē, tepat Latvijā, Aivars Lipiņš, webautobit.eu. Droši vien, ka jūs atceraties, pagājušo nedēļu mēs bijām iebraukuši robežos. Avakār darnīcās, kur to brīnumi ar automobīļu virsbūvēm. Šoreiz arī mēs esam iebraukuši ropažos, turpat Avakāra, un šeit ir Avakāra vadītājs Jānis Avotiņš, ja nu kāds to vēl nav pamanījis. Kāpēc mēs te esam tā draudzīgi sapulcējušies? Man tas izskatās tā, ka tagad ir baigi daudz saulē nogulējis kaut kur jūras malā, tāpēc tam lobās āda no muguras, nu vai no tās ķermeņa daļas, kur ir apdedzināta. Tā apmēram te izskatās, vai ne? Te reku tā viss tā. Kāpēc tas tā ir? Un kas tas ir, kas tur lobās? Šitā ir tāda liela sāpe. Tas šeit lobās laka nost, ja? Un daudzi prasa. Man tikai laka lobās nost un pielakojiet, man pielakojiet klāt. Un es nekād nevaru iestāstīt cilvēkam, tā es ņemu stikla gabalu, ja. Nu, parasti stikliņu un uzliekam šeit virsū. Iedomājies, šeit uzliekam stiklu. Un, ko mēs redzam? Tieši to pašu, tikai caur stiklu. Jo šādā veidā, kad lobās laka nost, tas ir liels darbs. Tagad stāv priekšā, jo tikai nolakot šādi nevar. Kāpēc tas tā veidojās? Tur ir nu, vairāk visādi minējumi ja, un fakti. Ja, teiksim, kad ļoti ātri teiksim, dara krāsošanas darbus un apakšā bāzes krāsa nav nožūsi īsti, jo viņi ir sašķaidīti ar šķaidītāji, vai arī tas būtu ūdens bāzes krāsa, tas ir pilnīgi vienalga. Viņai ir jānožūst. Ja viņa nav nožūsi, šī bāzes krāsa, tad, un uzklāja laku, tad veidojās šāds gadījums, jo tam šķaidītājam vai ūdenim viņam ir jāizraujās ārā. Un viņš šinī gadījumā viņš nospiež laku nost. Viņš tikai mēģina uzpūst burbuli, burbulīts pārplīst, un tā arī sākās. Vispirms ir burbulīši, un tad sāk šādi lobīties nost. Šitais pasākums jau sen bijis, un tā viņš jau pa vairāku laiku šitā te izskatās, ja. Visādā gadījumā mēs varam nomierināt visus Gēteborgas Volvo rūpnīcas darbiniekus, tā nav viņu vaina, tas jau ir pēc rūpnīcas. Nu īsti viss. Nē, nu viņiem diez vai tā būtu, ja. Jā, šis ir noteikti remontēts spārns, ja, un tas ir,
kad krāsotājam visu laiku saka, man vajag ātri, man vajag ātri. Kad tu čamājies? Ko tu čamājies? Pēc stundas jābūt jau... Bet tehnoloģija ir jāievēro, jā, un tāpēc vajag vienmēr atcerēties, visiem materiāliem ir jānožūst un... ir, nu, jānožūst, un tad tu vari nākošo strādāt. Redz, tās tehnoloģijas visas ir jāievēro, lai šādi nebūtu, visiem materiāliem ir jānožūst, un tā tikai tu vari klāt nākošo kārtu. Kas ir nepieciešams? Laka, krāsa, tur viss pārējais, ja? Lai šādi nebūtu, nu, nevajag kļūdīties un nevajag ļoti steigties. Ja steidzās, žāvējam, daram, bet visu pareizi. Te jau ir arī caurumiņa veselu kaudz. Nu, te grib, negrib būs tā kā pa nopietnam. Redzi, šeit pa nopietnam būs jebkādā gadījumā. Tāpēc, ka tā laka jau lobās šeit, tas ir pirmais. Ja? Viņi jau noteikti kaut kur arī citur šeit lobās nost. Un šī lakas kārta mums maksimāli ir jādabū nost. Tātad, principā, tie krāsot. Tas ir, tur arī, jā. Patiesībā mums patikt labāk, ja šeit būtu viena, divas, trīs buktītes, ja viņas iztaisnot un visi kārtībā. Šinī gadījumā ir risks nenoņemt laku līdz galam, tāpēc mēs slīpēsim viņu visu nost. Tas ir daudz grūtāk nekā sabuktēts spānis. Ja cilvēki domā, ka tas ir, vai man tikai vajag nolakot, ko es teicu, tas nav tā, tas ir vēl sliktāk, ja. Un tas ir mūsu nepatīkamais darbs. Jā, mēs no tā varam darīt. Mācīties. Mēs varam mācīties to, ka nekrītiet meistaram uz nerviem. Citādi būs šitā. Ātrāk vajag. Nekur nevajag ātrāk. Labāk lieku dienu pagaidīt, bet tad pa smuko nekā šitā, vai ne? Nu jā, nu parasti jau, kad motors saplīst mašīnē, tad, nu, ko var darīt? Mašīna stāv nedēļu, divas, ka krāsošana pasaka trīs dienas aktīvs. Ko tu darīsi? Ko tu tur darīsi, vai ne? Jā. Un tāpēc tā ir. Reku, es pieļauju domu, ka visus vairāk vai mazāk varētu interesēt tāda lieta. Bez precīziem skaitļiem, bet, nu, šāds spārns atpakaļ glītā izskatā maksā diezgan prāvu naudu, vai ne? Tas nav tā kā maz buhtīti. Nu, protams, tas ir lielāks darbs un tās, kaut gan, atkal tā ņemot, jebkuru spārnu, vai te būs trīs buktītes, vai šī laka, nāk nost, mēs jau tāpatās viņu slīpējam, daram, ja, vienīgais, nu, darbietilpīgāks, viņš ir noteikti, tas ir dārgāk, ja, kā teiksim, kaut kādus ciparus es tur nesaukšu, Nē, viņš nu, jāņem protams, tur nost un tādas... lietas, bet tas ir grūtāk. Nu ko, vienīgais mierinājums konkrētajā gadījumā ir tas, ka šim automobīlim paliks viņa mīļais dzimtais spārns un nevis kaut kas. Un apskatoties viņu, nu, tā novērtējot, īstenībā viņu vajadzētu saglābt, jo viņš to ir pelnījis. Viņš to ir pelnījis, jo rūsas vēl nav uz viņa. Jā. Un tas Jā. Ir pozitīvi, un tāpēc un, viņu labāk glābsim. Labāk padzīvojas, bet oriģināls spārns nekā no, jauns nanotehnoloģijas spārns. Nu ko, paldies tev par šo lakas stāstu. Nākošais mēģināsim kaut ko vēl nopietnāku par laku atrast kaut kur. Oho, ūdeni. Ir tā, ka mums neviens viens cilvēks ir atsūtījis savus vēstulītes ar šādu te jautājumu. Mēs redzījumā ik pa brīdim pieminam krona pretrūzes apstrādi, un visbiežāk tas ir kontekstā ar līdzeklu T40. Un tad nu, cilvēki zināt, kas tas īsti tāds ir un ar ko viņš atšķirās no citām lietām. Nu, ar ko tik cilvēki neapstrādā automobīļus pret rūsas? Ar pārstrādātu eļu, ar visādām biezām ķēpām, ar piķi galu galā, vai ne? Nu, šitas neizskatās ne pēc pārstrādātas eļas, ne pēc piķa, tāpēc nu, man nekas cits neatliks kā jautāt tev stāsti, ka nu, tu pats, kas tas tāds ir, jo, nu, lai būtu skaidrība. Jā, tā, Kanādas produkts, 100% Kanādas tehnoloģija, 30 gadus Kanādā, nu, tas, manuprāt, ir ļoti spēcīgs laiks, lai produkts pats sev pierādītu. Jo tur kaisa sāla nenormāli. Ja pie mums cilvēki saka, ka pie mums kaisa sāla un ārprāts padaudz, un tas ir šausmas,
nu, ticiet man, pie mums nekais sāli, salīdzinot ar Kanādu. Jā. Bet Kanādā nekais smilti. Jā. Pārsvarā ir, protams, reģioni, kur akmentiņi un smilts iet, bet, nu, principā, pat, man liekas, smilts viņiem nav, viņiem akmentiņu šķēmes. Bet tur, kā es šķidro sāli, nātrī hlorīts, bišfīt hlorīts, kas ir arī graudi, ja. Un tad tur ir radies produkts, kurš ir nevis barjerveidīgs, kā tevis pieminētie citi, man pat te plauktās kā stāv no krievu laika, ko teica no garešu izvilku, kur žiguļas pūta kādreiz nigrola veidīgs materiāls. Aha, jā, mīkārlien. Tad šis produkts ir caurspīdīgs ekoloģis tīrs, kas ir ļoti svarīgi arī. Un netais barjeras, eļveidīgs. Nu, Kanādā viņi sauc oil spray produktu. Nu, līdz ar to viņš ir ļoti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš ir ļoti tekošs un viņš spēj iet jebkurā vietā, kur ir mitrums. Tad viņš ir arī molekulāri aktīvs. Tiksim, ja jūs viņu uzpūšat, kas ir nemaz svarīgi, uz slapjas virsmas, jā, droši, elementāri uz slapjas, tad šis produkts palien zem mitruma un metāla. Uz metāla starp mitrumu. Izspiež to šķidrumu ārā un jā, paliek tur pats uz dzīvi. Un viņš vēl ien uz priekšu, ja tur ir kaut kur vēl, ne viņš nav ielīdzis. Ja. Teiksim, klasiski pie apstrādes, kad mēs paši nu, apstrādājam klienta automašīnas, tad tajā pakalpojumā tas stāsts tā dziļāks, kad pēc nedēļas divām, trijām viņš aizlīdīs tur, kur mēs vēl neesam tikuši klāt, jo nu, nevar visur 100% tik klāt, jo mašīnē dažādas tur sliekšņos ir tās saucamās rības, ja tur kārtas un tamlīdzīgi, ja tas šis produkts lien uz priekšu. Nu, klasisks piemērs mums ir eksperiments, kur zirga pakaus, sarūsēja zirga pakaus, divas saucamie šotiņas, šnapgāzītas, vienā T40, vienā ūdens. To paka viņi ieliekam, un pēc 5 dienām mēs jau redzam, ka T40 jau ir uzlīdzis līdz pusē. Jau, jā. Oho. Jā, viņš lien pretī ūdenim, lai viņu spiest projām. Šāds te maziņš smuks Kanādas karodziņš ir uz diviem produktiem, uz kļavu sīrupu un uz kraulu. Nesajauciet! Jā, to nevajag. Či to pankūkām nebūs. Pankūkām nebūs labi, un otrādi ar kļavu sīrupu nevajag apstrādāt. Nē, varbūt tā kā tieši tādam ritīgam mužikam darēs tāds. Ritīgam bešcirtējam. Pankūks kārtīgs, normāls, nerūsējošās. Ko te uztais man nerūsējošās pankūks? Kā vienmēr, uztais nerūsējošā. Labi, un tad kāpēc vēl ir sarkans vai oranžs vai rozā vai kā viņu varētu? Jā, nu tad ja sarkanais, tad mēs runājam par tiem diviem iepriekšējiem, tad tiem tas darba mūžs ir 2 gadi dzēsēšanas sistēmā, jā, pēc šī te laika termiņa iztecēšanas, nu tā kā vajadzētu tomēr saspringt un nomainīt to šķidrumus, jo nekas nav mūžīgs, jā, un pēc 2 gadiem es noteikšu savu darbspēju, aizsardzību pret sasaušanu un arī pret koroziju būs tās piedevas viss izstrādājušās un tur iekšā būs tikai kaut kāda susla. Nu, kaut kāda funkcija viņa tur pildīs, varbūt gluži nesasaus pie tiem minus 20 vēl, jā, bet riskēt nevajag, jo. Bet būtu prātīgāk tomēr nomainīt, jā. Nu, tad ir šis te sarkanais, kas jau ir tā kā paredzēts jaunāk gada gājuma autiņiem. Nu, es tā, varbūt to 2000. Gadu paņēmušu kā kaut kādu tādu, bet tas ir nosacīti, viņš tikpat labi varbūt vecākiem bijis iekšā, tikpat labi jaunākiem, jā. Tad gā 12 klasē, jā, 12 plus long life, tas, ko tas nozīmē, tas ir tā tad ar 5 gadu darba mūžu. Tad ar šīs te piedevas tur ir savādākas, jā, tā paketi iekšā, tā tad ilgspēlējošākas, aizsardzība nopietnāka. Un līdz ar to arī tā krāsa tad tiek piešķirta viņam sarkanā, jo teorētiski vajadzētu būt arī tādai fluorescējošai, šeit viņi ir nu, mazliet tā kā ir, viņi var būt gan spiltāki, gan nē, un to fluorescento vēl liek tāpēc klāt, kad jaunajiem autiņiem, nu, lai atrast šo te sūci, kaut vai tā ir mikro, ja, tā tad, nu, tur tajā trubiņu un jā, arī tā, tur ir ļoti grūti kaut ko ieraudzīt un pamanīt, tad tā krāsa vienkārši nu, parāda, kurā vietā šī te sūca ir. Jā. Es esmu redzējis, ka skatās uz speciālām brillēm, jā. Uz dzinēju un redz, kur viņš tur, jā. Pa kuru spraugu viņš mēģina aizbēgt. Tā tas ir. Fantastiski laba lieta. Ja mēs runājam par sajaukšanas iespējām, tad
principā viņi visi ir savā starpā jautami, tur nekas slikts nenotiks nevienā no variantiem. Vienīgais tad ir tā, ja tad zilo ar zaļo sajauksiet, tur nekas nemainās, tur viss paliek spēkā tie paši divi gadi. Bet, ja jūs gadījumā nav pa ķērienam tas sarkanais, ja, un jūs pieliesiet klāt zaļo vai zilo antifrīzu, ja, kas ir divgadnieki, tad līdz ar to jūs nojaucat šo te 5 gadu sistēmu, tādu 5 gadu darbības šo te piedevu paketi, un jums antifrīzes pārvēršās pa divgadnieku, ja, un līdz ar to tad šis te termiņš ir 2 gadi. Būtu jāmaina, jāskalo sistēmu pie maiņas, un tad lejot atpakaļ sarkano, tad jūs atjaunojat šos 5 gadus. Ja. Ja bet... jūs neziniet, ko meistars ir ielējis un ir vajadzība kaut ko pieliet, tad vislabāk ņem šito, jo sliktāk nevar būt. Sliktāk nevar būt, jā. Tur uz 5 gadiem zilo neuztaisīsiet, jā, bet viss strādās, jā. Pretējais efekts, jā, jūs vienkārši tad, tā kā mazliet sabojāsiet to labo dzēsēšanas šķidrumu, kas jums ir iekšā, jā, un tad tas maiņas process ir ātrāks. Ja es pareizi saprotu, tad šitēn ir 1 litrs, un tas ir vairāk domāts, tad, kad tur kaut kur ir mazliet pakūpējis, tas šķidrums kaut kur pieliet klāt, lai viņš kā būtu līmenī. Šitā kāna ir apmēram tāda, kurai vajadzētu pietikt vienai uzpildē. Tā ir 4 litri uzpildē, varbūt arī kādā mazākam autiņam pietiek. Jā. Lielākiem droši vien, kad ir bišķi vairāk, kad 6, 8, 10 litri, jā, atkarībā no modeļiem. Bet šeit konkrēti 4 litri. Tad jau varbūt kādam šitas pieliešanai knapi pietiek. Arī varbūt ir tas sūds liels, bet ja attiecīgi, ja tas sūds ir tik liels, tad jebkurā gadījumā tas 5 gadu režīms arī vairs nestrādā, jo tad jāremontē tā sistēma un tad jāsāk viss no gala. Bet, ko es vēl pievērstu pircēju uzmanībai, tā ka vērstu tādu niansi, kad tirgu ir dažādi šie ražotāji, dažādi brendi, dažādi produkti. Un arī tie fasējumi ir dažādi, 4 litri, 5 litri, 4 kg, 5 kg. Kāniņas vienas tās pašas, bet ja jūs pērkat preci kilogramos, ziniet, teiksim, ja tie ir 5 litri, blakus stāv 5 kilogrami, jūs nenopērkat 5 litrus, jūs nopērkat 4,5 litrus. Jā, līdz tātad jūs, it kā jau nekas melots nav, bet vizuālais apmāns un pieredums, tā ka mēs šķidrums pērkam litros. Mēs paši varam mazliet apčakarēties, nepamanot to, ka nevis 4 vai 5 L, bet 4 vai 5 kg. Jā, līdz ar to litrās tas ir par kaut kādu desmitdaļu mazāks. Jā. Jā. Tilpums. Tātad, ja jums vajag konkrēti litrāžu, tad skatieties, lai būtu L būtis, nevis kg. Ak, šausmas, man liekas, drīz jau benzīnu. Mēs varēsim arī kaut kur iebraukt vienā degvielā uzpildu stacijā litros, otrajā 15 kg ielejiet, man lūdzu. Ir jau Amerikā, galoni, jā. Galoni, tas ir labi. tā kā. Jā, skaidrs. Un ja jau man te pa ķērienam tieši man blakus ir vēl šāds šķidrums, un mēs runājam par šķidrumiem. To labāk to, kā baigi neņem. Trīs vārdus, meistari, kas tas ir? Tas ir elektrolīts, jā. Labāk ar rokām īpaši neaiztikt. To labāk nejaukt ne ar ko? Ne ar ko. Lietot cimdos, ja ir jālieto vispār, var uzticēt meistaram šo te procesu. Tātad tas ir akumulātors kābe gatavo veidā. Akumulātoru uzpildīšanai. Jā, vai papildināšanai, ja gadījumā tur tā kā līmenis krities. Bet te laikam noteikti vajag painteresēties, vai jūsu akumulātors ir tāds, kuru vajag. Vai viņam paredzēts aplops. Kaut ko izdarīt. Pašam nevajag urbināt caurumus, kur pieliet. Tātad šeit ir tas jaunie akumulātori, viss ir tā kā, var teikt, vienreizēji un nepapildināmi. Tur nekas nesenāks, bet vēl vecātību akumulātoriem. Šādas iespējas pastāv, es domāju, ka arī komerc transportam ir ticamāk, kad pastāv kaut kur, tā kā tāds produkts arī ir mūsu jā, sortimentā. Jā, un turēt tā, kā to turēja Edgars, tā divos pirkstos un pa gabalu. Jā, un pēc tam noteikti mazgāt rokas, jā.
Draudzīgi sveicieni no autodetektīva autodna.lv un lūk, ko viņi sarūpējuši mums šim vakaram. 2013. Gada pirmās paudzes Volkswagen Tiguan ir kompakts vācu autobūvis crossoveris, kura ražošanā izmanto Volkswagen Golf platformu. Kopējais vērtējums par drošību ir 4 no 5 zvaigznēm. Lai gan kopējā drošība ir augstu novērtēta, ir jāatzīmē, ka testus veic iepriekš nesasistām automašīnām. Ar šo konkrēto auto ir citādāk, jo Latvijā tas pieejams ar negadījumu vēsturi. Nedaudz bojāta aizmugurējā daļa, sadragātas priekšējās virsbūves detaļas, bojāti šasijas elementi, kā arī nostrādājuši drošības spilveni. Šāda auto iegāde, protams, ir katra paša ziņā, bet autodna.lv iesaka pirms iegādes pārliecināties, vai bojājumi ir kvalitatīvi novērsti un drošības spilveni salikti atpakaļ tur, kur viņiem jābūt. Bet savukārt mēs novēlam jums droši un patīkam visu nākamo nedēļu, jo klauvēsim pie jūsu televizora ekrāniem jau nākamajā piekdienā. Lai viss izdodas. Tā.